Tēriņš. Tēriņš. Minām valti, minām līvli. Tēriņš skolnikād. Minām Julgija, ka minām līvli. Julgi liba, med līvaki lopātī tempa. Nē, tas koštrakilās. Randa kēļ min iemā kēļ. Pīvā mina numsi nēļ. Kis vai branda kielda unna, unulkaņš jemās unna. Randa kielda rukandist, vanād visādi randalist. Randa kielsa lolad lolist, randa kielsa jumalt polist. Randa kielda rukandam, siepierāst kvārmastam. Valma sellist, kui mad izād, līvlist, neme kivīt vizād. Šis bija lībiešu dzejnieka Kāļa Staltas dzejolis, kurš sarakstīts pirms 100 gadiem. Tas ir dzejolis, ko zina no galvas, vismaz dažas rindiņas no tā zina no galvas ik viens lībietis. Un tas ir dzejolis, kas stāsta par to, cik svarīga lībiešiem ir bijusi gan lībiešu valoda, gan viņu pašu pastāvēšana. Šodien jau izskanēja dažas frāzes, ko mums šodien vajadzētu iemācīties, svarīgas lietas, un pie tām arī tad ķersimies. Minā un līvli. Mināka un līvli. Es esmu lībietis. Arī es esmu līvieta. Minā un letli. Minā boletļi. Es esmu latvietis. Es neesmu latvieta. Maum opātī. Maum skolnikā. Es esmu skolotājs. Es esmu skolnieks. Maum skolnikā. Maum opātī. Es esmu skolnieks. Es esmu skolotāja. Un 3 svarīgas lietas. Jemā kēļ, Tā ir mātes valoda, ja dzimtā valoda, līva kēļ līvu mēle, un leķa kēļ. latviešu mēle. Это вisa liks tāda laska valdība, vas te ieka bīži. No, toltēna. Na? Piški, līva tikā. Ja kis savod, Megum Julgi zem kilās tasā koštregal. Ja Julgi ielā koštregal, ja tam manum lāta tasā kanā tikād lapst. nē. Jā, mā. Sem nor tikā, kui vanās ir tikā un Piškī tikā un kakš nedīļt vanā. se tikā un kakš nedīt vanā. Tā kaza ir 2 nedēļas veca. Jā, patiesībā jūs te dzirdējāt, kā skan lībiešu valoda ikdienā, un droši vien atkal jūs sajūtāt to, ka tā lībiešu valoda ir ļoti atšķirīga nekā latviešu valoda, bet arī ne tik atšķirīga. Bieži vien tad, kad mēs mācamies citas valodas, mums liekas, ka tajā citā valodā visam jābūt pavisam citādi, jo tā taču ir cita valoda. Bet tā īsti nav. Lībiešu valodā un latviešu valodā ir ļoti daudz kopīgi arī tajā, kādas skaņas ir lībiešu valodā, kā izrunā un kā tās raksta, ir ļoti daudz kopīgi. Ja jūs paraugaties uz lībiešu alfabētu, jūs redzat, ka līdzīgi tā kā latviešu valodā ir strīpiņas virs burtiem, un tieši tāpat kā latviešu valodā tās strīpiņas nozīmē garumu. Tās ir garumzīmes. Tāpat kā latviešu valodā ir ā, arī lībiešu ir ā, tāpat kā latviešu valodā ir garais ā, arī lībiešu valodā ir garais ā. Bet līvu valodā raksta eskaņu, un tas nozīmē tad, kad viņa ir, var saprast, kad viņu izrunāt, un ir gan ar 2 punktiņiem, tātad umlautu, vai arī ar 2 punktiņiem garumzīme, tātad Kas ir tas pats mūsu platais tikai pierakstīts citādi. Un tāpat lībiešu valodā, kā latviešu valodā, ir šis te komatiņš, apakšā zem burta, kas ir mīkstinājuma zīme. Tas parāda, ka burts ir mīksts. L ir latviešu valodā, L ir lībiešu valodā. Viss ir ļoti līdzīgi. Un arī šis te mazais jumtiņš virs S un Z arī nozīmē tieši to pašu. Tas ir tā kā S, Z un Ž. Un tomēr ir lietas, kas lībiski ir gudrākas. Proti, piemēram, ģ skaņu. Ja tu māci kādam, kā izrunāt ģ skaņu, un saki, tagad mīkstini g burtu. Nu, pamēģini g salikt ar j. G, ģ. Bet līvmēlē to raksta kā D
ar mīkstinājumu komatiņu. Un ja tu izrunā domās sanāk daudz vienkāršāk. Un tāpat ir arī citi līdzīgi līdzskaņi, kas lībiešu valodā ir. Ir arī lībiešu valodā nav mīkstais k, nav Bet ir č. mīkstais t, č. Un ir vēl arī daži tādi burtiņi tomēr, vai skaņas, kas lībiešu valodā ir pavisam citādākas un varbūt neierastas. Mums ir vienkārši ļoti daudz o burtu. Mēs mākam ļoti daudz brīnīties ar o burtiem. Mēs varam pateikt o un o. Mēs varam pateikt un tad un un vēl garo. Un tātad palūkosimies atpakaļ uz to, kāda ir tad īpašie burti un īpašās skaņas lībiešu valodā. Jūgi jau pieminēja iepriekš, ka lībiešu valodā raksta plato un patiešām šis te burts ar 2 punktiņiem virsū ir tieši tas pats, atbilst tai pašai skaņai, kas ir latviešu platais Savukārt burts ar 2 punktiņiem virsū un garumzīmi ir garais platais Un šo burtu vai šo skaņu jūs jau esat dzirdējuši pirms tam, jūs jau to zināt, un tā ir atrodama vārdu savienojumā nēmispēle, jeb uzredzēšanos. Lasot to, kas ir rakstīts lībiski, ir jāpievērš vērība vēl vienam burtam, un tas ir burts O. Latviešu valodā tad, ja mēs redzam uzrakstītu burtu O, tas var būt gan divskanis, kā vārdā ola, tas var būt īsa skaņa, kā vārdā motors, gan gara skaņa, kā vārdā motors otrajā zilbē. Lībiešu valodā burts O nekad nebūs divskanis, un izšķir 2 O burtus, ir tātad īsais O, parastais un garais O, tas ir O burts, kuram virsū ir garumzīme. Viena no tādām varbūt sarežģītākajām skaņām, kas jāapgūst mācoties lībiešu valodu, ir skaņa, kurai atbilst burts O ar punktiņu virsū. Un tā ir tāda skaņa, tas ir patiesībā tāds O burta variants, vai O skaņas variants, un kas rodās tad, kad mēs sākam jau izrunāt šo te O burtu, bet lūpas mums joprojām paliek turpat, kur tās ir bijušas tad, kad mēs esam izrunājuši iepriekšējo burtu, kā piemēram vārdā vaņ, kur mēs gribam izrunāt O, bet lūpas patiesībā mums paliek tur, kur tās ir bijušas, kad mēs sakām skaņu V. Un tāpat ir arī šī te garā versija valda, ja būt tulkojumā. Un vēl viena tāda interesanta skaņa, kas ir lībiešu valodā un kas tiek pierakstīta ar burtu O, kurai ir vilnītes virsū. Līdzīgi igaņu valodā ir tāda pati skaņa un tāds pats vilnītes ir virsū šim burtam. Tā ir skaņa, kas rodās tad, kad mēs izrunājam vienus pašus kādus no balsīgajiem līdzskaņiem. B, D, G, šis te kas skan, tā arī ir tā skaņa, ko šis burts apzīmē. Un patiesībā tā skaņa ir arī latviešu valodā. Varbūt ne tajā latviešu valodā, literārajā latviešu valodā, kuru mēs lietojam ikdienā, bet šī skaņa ir dzirdama latgaliešu valodā. Piemēram, vārdā cilvēks. Šis te kas ir dzirdams pirmajā zilbē, cilvēks, ir ļoti, ļoti tuvu skaņa lībiešu Un atgriežoties savukārt pie īpatnējiem lībiešu valodas līdzskaņiem, ko Jūgi jau pieminēja, tad lībiešu valodā nav mīkstā ģ, gā mīkstinātā burta, bet tā vietā ir mīkstais burts d, jeb ģ, un, piemēram, tā kā vārdā tēģ, zvaigzne. Un arī lībiešu valodā tieši tāpat nav k mīkstā, jeb ķ, un tā vietā ir mīkstinātais t, jeb ķ, piemēram, tā kā vārdā, kuru jūs jau zinat, leķli, jeb latvietis. Lībiešu valodā ir arī skaņa, kas kādreiz pastāvēja latviešu valodā, un tas ir mīkstais eļ. Vienā ļoti svarīgā lībiešu valodas vārdā tas ir sastopams, tas ir vārds jūra, meļ. Un tāpat lībiešu valodā nav burta c un č, bet šo te skaņu,
C un Č apzīmē ar burtu savienojumu ts, tš, ts, kā vārdā mucā, mešs, vai tš, kā vārdā čīrlinki. Tā ir ļoti līdzīga skaņa, bet tomēr nedaudz citādi. Vēl viena tāda interesanta īpatnība, kas lībiešu valodai ir raksturīga. Lībiešu valodā ir ļoti daudz divskaņu, ir arī trīsskaņu lībiešu valodā, un divskaņi var būt gan īsi, gan gari. Un tādu vārdu, kuros tie divskaņi ir vesels birums. Mēgoma koštrag kilās. Mēs esam košrag ciemā. Mēgoma koštragal? Nē. Jas izmēg medanum lēmas miernaiga. Nē. Lībiešu valodā ir ļoti daudz divskaņu, varbūt gan īsi, gan gari, un pat trīsskaņi ir lībiešu valodā, kur trīs patskaņi ir kopā. Piemēram, mēs tagad esam Koštragā, un lībiešu valodā tas ir Koštrag. Jūrmala. Miernaigā. Upe. Jaug. Meitene. Neicst. Puisis. Pois. Brēkt. Rauka. Pavasaris. Kievāds. Kolka. Kolka. Ļoti svarīgs vārds. Laiks. Aiga. Nakts. Ie. Un ļoti vienkāršs vārds. Ie. Kuģis. Koig. Otrs. Toj. Atrast. Liuda. Un kvass. Joimi. Kā jūs redzat, lībiešu valoda patiešām ir ārkārtīgi bagāta ar skaņām. Bet ja jūs teiksiet ikdienā puika un skuķis, jūs runāsiet arī līvmelē. Jā, jo, kā jau mēs pagājušais teicām, katrs latvietis, kurš runā latviešu valodā, pavisam nedaudz, vai pat daudz vairāk nekā viņš domā, runā arī lībiski. Katru dienu. No rīta līdz ie. Sorma un nēdab! Nē. Sēremai redzama. Šodien ir izcils laiks. Es domāju, ka no kolkas var roņu savu redzēt. Niteeg maggan pitka unda, iesti ieza, pēvast pēva, Jevād liestād medda miera, Voilis liestād mūza miera, Jevād loimad medda miera, Sudūd okšīt mūza miera, Jevād pošad medda kieļa. Niteeg maggan pitka unda, iesta ieza, pēvas pēva, Čīčār, Liebis liestad medda miera, Voilis liestad mūza miera, Čīčār, Jevād loman medda matce, Sudūd okšīt mūza matce, Čīčār, Kierdad neicad medda killa, Paiskad neicad mūza killa, Čīčār, Jevād pošad medda killa, Kazis pošad mūza killa, Čīčār, Čīčārlinkis, Niumaiga hilzenūza, Čīčār, Lībiešiem ir ne tikai sava savdabīga valoda, bet arī savas savdabīgas tradīcijas. Un šī ir dziesma, kas raksturo vienu no varbūt savdabīgākajām lībiešu tradīcijām. Tā ir putnu modināšana, dziesma, kuru dzied pavasarī, saulgriežu laikā, un tā iezīmē jaunu lībiešu gada sākumu. Lībiešu pasaulē gads sastāv no divām daļām, un tās atdala putnu aiziešanu un atgriešanās. Un šī ir dziesma, ar kuru tiek modināti putni, kas
kā lībieši tic, nekur neaizlido uz dienvidiem, bet pārzīmo ziemu kaut kur. Jā, viņi guļ tajā mītiskajā jūrā, un tur viņi satieks ar mūsu senčiem. Un tad, kad viņi atlido šurp, tad ar šo dziesmu, kā ar lūksnu, kā ar tādu maģisku ritu, viņus aicina tieši uz katru ciemu, lai viņi nāk kā senču dvēseles un dod padomu, kā jauki dzīvot. Un tā mēs esam starp senčiem un starp brīnišķām dievietēm. Mierjemā, Jūras māte, Mocjemā, Meža māte, Tūļjemā, Vēja māte, Tēvajemā, Saules māte ja vēl pēkņi mūģi. un daudz cits. Lībiešu dzīve ir ļoti cieši saistīta ar jūru. Lībiešu galdā ir vienmēr bijušas atrodamas zivis vai zivis ar gaļu, jo gaļas bieži vien bija maz. Šoreiz mums ir kolkas šprotes, nevis butas. Un ir arī tādi svētku ēdieni, svētku galda ēdieni, un viens varbūt tāds, kas ir pazīstams arī citviet Latvijā, ir sklandrauss. Sklandrauss, šis te pīrāgs uz rudzu miltu pamatnes ar pildījumu patiesībā ir pazīstams ļoti daudzām lībiešu radu tautām. Gan Somijā tas saucās karēļu pīrāgs, pie udmurtiem tas saucās perepečs, un lībiešiem šis te ar burkānu pildītais sklandrauss saucās sūrkak, ko šeit pat Kurzemē pazīst arī ar dižraušu nosaukumu. Bet šeit ļoti labi var redzēt, ka dižrausim ir ne tikai pagātne, bet arī nākotne. Un tajās receptēs vienmēr ir pierakstīts, ka varēja pildīt ar visu, kas dārzā, mežā, jūrā, kas apkārt. Tāpēc šeit mūsu piškīs kakūdi ir pildīti ar kartupeļu biezeni, ar gaļu, ar kaltētiem sīpoliem, tomātiem. Tādi ir arī medus bietēm un kazas sieru, un tāpat arī mazie klasiskie sklandrauši. Mazie dižrausīši. Un vēl viena lībiešu virtuvē visai ierasta lieta ir tas, kas varbūt ir labāk cilvēkiem asociējās vairāk ar Igauniju. Tā ir kama, bet kama, jeb pūtelis, lībiski kamā jaud, jeb pūtīri-jaud, ir pazīstama arī šeit Ziemeļkurzemē. Šī ir, katra kama patiesībā garšo īpaši, jo katra saimniece liek to, kas viņai ir. Te ir daudz dažādi rieksti un sēklas, un, protams, bāzē ir visi graudi, kas ir mērcēti, kaltēti, sabersti, tāpat arī zirņi. Un tā ir milzīga, fantastiska enerģijas bumba. Un vēl tur ir nedaudz lībiešu maģijas. Jā, un tad, kad ar kefīru to samais, tad tas pūtelis sanāk varan gards un ļoti spēcīgs, spēcinošs. Un maize cepa uz visiem godiem. Te arī mūsu maizes tādas mums viņas sanāca šoreiz. Tā ir mērsraga maize un tā ir košraga maize. Ko tad mēs šodien esam uzzinājuši? Mēs esam dzirdējuši, kā skan lībiešu valoda, dzejā, dziesmās, sarunās. Mēs esam iemācījušies šo to jaunu pateikt lībiešu valodā. Piemēram, Minām līvli. Es esmu lībietis vai lībieti. Minām letļi. Es esmu latvietis. Māmu skolnikā. Es esmu skolnieks. Māmu opātī. Es esmu skolotājs. Jemākeļ. Dzimtā valoda. Līvakeļ. Lībiešu valoda. Leķkeļ. Un latviešu valoda. Vēl mēs uzzinājām šodien, ka lībiešu valodā daudzas skaņas un burti ir tādi paši kā latviešu valodā, bet tas ir arī ļoti atšķirīgs. Mēs uzzinājām tāpat, ka lībiešu valodā ir ļoti daudz un dažādi divskaņi, kas var būt īsi, gan gari, un pat trīskaņi ir lībiešu valodā. Mēs uzzinājām, ka lībiešu valodā uzsvars, tāpat kā latviešu valodā, vienmēr ir uz pirmās zilbes. Un vēl mēs uzzinājām, ka lībiešiem ir ne tikai sava saudabīga valoda, bet arī savas īpatnējas tradīcijas, un varbūt tā saudabīgākā no tām ir putnu modināšana, kas notiek pavasara saulgriežos. Bet par pavasara un lībiešu krāsām mēs jau runāsim nākamajā nodarbībā. Tāpēc viss, kas mums ir atlicis tagad pateikt, ir Surtienu Julgi. Surtienu Valt. Ja. Nemispēl. Nemispēl. Amma Julva ja tulbis Kordasoņa. Nēma.